Jau tā izrakņātajā Rīgā jauni satiksmes ierobežojumi. No šodienas uz vairākām nedēļām satiksme Lāčplēša ielas posmā tiek organizēta vienā joslā katrā virzienā. Un tas nokļūšana pilsētas centrā apgrūtinās vēl vairāk. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Būvdarbi Gogoļa ielā, Daugavas krastmalā, Dzirnavu ielā, arī Lāčplēša ielā. Un tas viss vienlaikus. Ar to šobrīd jāsadzīvo rīdziniekiem un pilsētas viesiem. Jaunums no šodienas uz 5 nedēļām pie Lāčplēša ielas pārvada satiksme tiek organizēta pa vienai joslai katrā virzienā. Slēgts arī Kalupes ielas savienojums ar Lāčplēša ielu. Brauciens no Salu tilta beigu posma līdz Lāčplēša un Spīdoles ielu krustojumam mums dienas vidū prasīja vairāk nekā 38 minūtes. Tādēļ tiem, kas dodas centra virzienā, ieteicams vai nu izvēlēties citus maršrutus, vai būvdarbu laikā izvēlēties citus pārvietošanās veidus. Ceļu būvdarbi Rīgas centrā saistīti ar dažādiem projektiem. Konkrētie Lāčplēša ielā ar dzelzceļa projektu Rail Baltica. Diemžēl, lai kaut ko uzceltu, ir vajadzīgi īslaicīgi šādu veidu ierobežojumu, jo ielu savādāk nevar izbūvēt, tā tikai nojaucot pusi ielu, ja teiksim. Laiks, kurā darbi tiek veikti, izvēlēts apzināti. Būvnieki paredz, ka sākoties skolēnu brīvlaikam satiksme mazināsies, taču vienlaikus būvdarbi jāpabeidz līdz dziesmu un deju svētkiem, tādēļ diži kavēties arī nedrīkst. Sakiet, kā jūs vērtējat to, kas notiek nu, šeit šobrīd Lāčplēša ielas? Nu, briesmas. Cik jūs ilgi stāvat jau? Nezinu. Pusstundu vismaz. Mēs kāds minūtes 40 stāvam, bet ja tas vilciens būs labs, tad mēs arī ar mieru pagaidīt. Es esmu ļoti neapmierināts. Jo viss centrālās piebrauktuves Rīgā vienlaikus tiek remontēts. Kas notiek, jūs paši redzat? Tas nav normāli. Es saprotu, ka jāapgūst Eiropas naudu, bet tas nav ritīgi. Visur jau tas ir dēļ tā Rail Baltica būvniecības, zem tā dzelzceļa ir tā izkļūšana šogad ir kļuvusi arvien grūtāka. Tā kā, nu ko padarīt, pēc tam jau būs vieglāk. Es domāju, ka ļoti traki ir 12:30, mēs te stāvam jau kādas 30-40 minūtes. Nav patīkami, protams. Nu, protams, ir nepatīkami, bet es gaidu jauno dzelzceļu Rail Baltica, esmu gatava paciest. Vienkārši jāierēķina ir ilgāks laiks ceļā. Krišs Kairis, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.